Ludzas pilsētā par kurināmo tiek izmantota nevis dabas gāze, bet šķelda. Aprīlī Sija Ludzas bioenerģija sadarbībā ar Latvijas kūdras ražotāju asociāciju plāno pētīt vēl kāda vietējā energoresursa – kūdras izmantošanas iespējas siltumenerģijas ieguvei. Mēs pētam iespēju nedaudz līdzsadedzināt kūdru, kas arī būtu pietiekami nozīmīgi. Ja mēs 10-15% varam līdzsadedzināt kūdru, tas jau ir diezgan daudz. Par enerģētiskās kūdras izmantošanu aktīvi interesējas ar Jalojas, Strenču, Brocē, Nolainas un Ventspils pašvaldības. Talsu novadā pastendē, kā arī Salaspilī jau šobrīd uzsākt eksperimenti, kurinot kūdras un šķeldas maisījumu. Mēs varam savu zeltu atrast arī tepat, viņš, var teikt, ir zem mūsu kājām. Vienkārši mācīt paņemt un izmantot saprātīgi, izmantot vietējos resursus. Piesaistīt vietējos uzņēmējus, piesaistīt vietējo finansējumu un dzīvot, godīgi sakot, beidzot tā, kā būtu jādzīvot. Sadedzinot kūdru kopā ar šķeldu, energonesēja komponentes izmaksas siltuma cenā varētu samazināties pat par 15%. Turklāt, salīdzinot ar citiem energoresursiem, kūdras cena tirgū pēdējo gadu laikā augusi tikai nedaudz. Ceļoties naftas produktu cenām, celsies arī šķeldas cenas. Tāpēc mums būtu labi savlaicīgi domāt par kurināmā diversifikāciju un radīt arī veselīgu konkurenci, teiksim, vietējo energoresursu piegādātāju vidū. Kūdra kā kurināmais Baltijas valstīs un Skandināvijā ticis izmantots jau vairākus gadus simtus, taču Padomju Savienības realizētās gāzes izmantošanas politikas rezultātā tā tika izstumta no Latvijas energopatēriņa. Šobrīd ieguves vietās tiek norakta tikai augšējā, jeb gaišā kūdra, savukārt dziļākie slāņi, jeb enerģētiskā kūdra paliek neizmantoti. Latvijā, es domāju, vairāk kā 90% ir gaišās kūdras ieguve un pielietošana substrātu, jeb dārzkopības vajadzībām. Nedaudz arī substrātos pielietot to tumšo kūdru, bet tas ir ļoti neliels procents, varbūt kā 10%. Enerģētiskā kūdra siltuma ražošanai tiek izmantota Igaunijā, Zviedrijā un Īrijā. Šī nozare tiek aktīvi attīstīta arī Lietuvā, ļaujot samazināt apkures izmaksas, atkarību no enerģijas importa un radot jaunas darba vietas. Most important that's the resources what we have in Lithuania. Vissvarīgāk ir, ka Lietuvā mums ir resursi, kam ir liels potenciāls, un tie ir vietējās izcelsmes resursi, kas, protams, būtu jāizmanto, lai izvairītos no enerģijas importa. Tuvākajā laikā ir lieli projekti Kaunijā un Viļņā, kur kūdru izmantos arī elektrības ražošanai. Šobrīd Latvijā tiek rūpnieciski izstrādāts purvu platības aptuveni 25 tūkstošu hektāru apjomā. Attīstot ne tikai lauksaimnieciskās, bet arī dziļāko kūdras slāņu ieguvi, valsts iedzīvotājs būtu iespējams pasargāt no gaidāmā enerģijas cenu kāpuma, kā arī tiktu radītas apmēram 450 jaunas darba vietas.